Mēmaņš šos divreiz divi, kā parasti, svētdienas vakaros, pūkstens 19:30 jūs ekrānā no CLNT kanāla. Svētdiena ir tā diena, kad pirtī ir jāiet un kad uz baznīcu ir jāiet un pankūkas ir jācep un vakarā ir jāskatās Mēmaņš šos. Un šodien mums ir varens prāiga spēles starp diviem nopietniem muzikāliem grupējumiem, kurus jūs ļoti labi pazīst un arī jūs ļoti labi pazīstat. Un jūs atbalstīsiet abus, vai ne? Ķeramies viņiem klāt. Viņi teica, ka viņi gribētu nākt visu kopā pa vienam, nu tā kā labāk, ne? Nu tad, ko labāk pirmo? Jums brāvā! Atgriezušies pēc ilgiem laikiem un Linga arī uz laidziņu bija pazuduši. Lingas un Jumprava un Linga. Būs asa spēle, es tā dzirdēju pirms iesildīšanās, ka būs vēl asa spēle. Un, nu, jā, pat arī jau asa tas pats sākums, un jāšķir, kurš tikai golā sāks, vai Jumprava vai Linga. Ierosinājumu. Arī no jūs pūk. Nu, tad jūs arī sāksiet. Tad jūs arī sāksiet. Kurš nāk pirmais? Rojāk. Aiziet! Puķi. Cik vārdi? Viens? Divi. Puķi. Pirmais vārds puķi. Lotus. Lotus. Kaktus. Tā ir puķi? Papārdi. Papārdi. Ziet! Jā! Jau ir pareizi. 9 sekundes. Labi sākums, jau labi sākums, labi. Jumprāv nāk uz atbildes. Uz atbildes raundu. Kāds augsies kīno? Projekta nosaukums ir neizlēmības cenā. Izlēmības cena? Jā. Būs labi? Jā, jā, tu dod manu un neirādi. 26 sekundes. Aiziet. Gitāra. Gitāris. Pūlis. Dziesma. Mēli. Mēli. Balss. Popmūzika. Dziedātājs. Dziedātājs. Dziedātāja mēle, dziedātāja mute. Mute. Dziedāt. Dziesma. Imič. Imič vairāk. Izskats. Sound. Kaut kāds gitārists, ja, kas spēlē, ne? Gitāra. Kombaini? Nē. Publika. Skatītāji. Publika. Koncerts. Sound. Pagaidu. Koncerts. Skaņa. Gitārists, kas spēlē kaut ko neko. Budels, šņabis, muzikants. Muzikants, muziķi. Mūzika, muzika. Grupa. Grupa. 10 sekundes. Kura grupa? Mercury. Queen. Rolling Stones. Aerosmith. Jā! Nogarēt 56 sekundes. Ļoti labi. Jumprāv pret Linga. Tā lieta ir tāda, ka man šis mikrofons ļoti nērts, jo es nevaru turēt gan lapiņas vienlaicīgi, ka to es domānīšu mikrofons, jūs pa to laiku varat saskaitīt, cik strēlnieki mēs zobi. Saksofona meistars. Ļoti labs vārds. Aiziet, 60 sekundes. Aiziet. Idiot. Divi idioti. Stūbiņi divi. Iet, kas viņi cilvēki tie ir divi. Viens cilvēks. Nu ko, jautrs, piedzēris. Jautrs. Plikpaurēns. Jautrs plikpaurs. Jā, pilnīgi pareizi. 23 sekundes. Jautrs plikpaurs. Vienīgais jautājums. Kāpēc tu sākumā teici divi? Divi jautri, vai ko teikt? Nē, viņš rādīja divi vārdi, bet es domāju, ka divi. Es domāju, kāpēc tev rādās kā divi? Aiziet. Tad vēl 60 sekundes. Cik vārdi parādi? Viens ir divi. Vienrādi. Pīle, zos. O! Zos. Zos tev viņš. Zos. Divu vārdu. Zosu bars. Stūba zos. Zosti. Stūbā zos.
Stūbā zosē. Stūbā zosē viņš. Stūbais. Stūbā. Nav stūbā. Nav stūbā. Dumjā. Dumjā. Dumjā zos. Dumjā zos. Trakā zos. Stūbā zos. Debīlā zos. Dumjā. Debīlā. Vaiprātīgā zos. Muļķa zos. Muļķa zos. Vēdās. 30. Pēdējās 37 sekundes. Linga pēc ģumbrau. Ik pēc brīdī mēs varam apskatīties, kāds ir arī kopējais rezultāts. Tā. Neviens mums nerāda kopējo rezultātu. Varbūt pēc brīdī. Jā, aiziet. Ģitāris. Nodzēries ģitāristi. Ārdās, ārdās ģitāristi. Henriks. Grupa tā jā. Muzikants grupa. Saliktenis, jā. Trakojošs ģitāris vai depresīvais ģitāris. Metālists. Metālists ģitāris. Metālists. Repers. Punks arī nav. Punk ģitāris. Punkroks. Jā! Pielīgi manēt. Punkroks. 26 sekundes. Labi, labi. 128 pret 182 priekšgalā Lingvija uzvar tie, kam ir mazliet mazāk punkti. Lingvija pret Jumprau. Abiem diviem būs jābūt. Kad jums būs jābūt? Nu, vispār mēs viņu sāksim rakstīt janvāru vidū. Janvāru vidū? Bet jums jau gan ir ierakstīts. Nu, tā kā gatavs te būs. Bet arī janvāru vidū. Janvāru vidū nāks ārā. Lings nāk uz rādīšanu. Ar kaut kādiem aplausiem vai kaut ko tādu varbūt? Aiziet! Kuš, bez šķaņās. Merkaķis. Gorilla. Dusmīgs. Šimpanze. Dzīvnieks kāds, jeb cilvēks. Kolā lācis. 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 Otrais vārds lācis. Jeb pirmais vārds lācis. Spalvēns lācis. Spalvēnais. Mežovēns. Ādas lācītas. Savvaļs kāds. Aha. Lāčāts kažu. Kas? Lāčāts kažu. Jā, pilnīgi pareizi. 45 sekundes. 45 sekundes. Vidu, nebūs nezināju to vārdu, ko viņš rādīja. Tieši tā. Vidu, nebūs izrādīja, jo viņš pateica Lāčāts pats stāvēja domā. Pat es vēl rādīju Lāčāts kažu. Vai tad drīkst rādīt? Vai tad drīkst rādīt? Vai tad drīkst rādīt? Pamēģini. Cik burti? Divādi. Ātri runātājs kaut kāds. Runātājs? Ātri? Runātājs? Tas ir otrais vārds. Daļrunātājs? Orators kaut kāds. Orators, mācītājs, lektors. Lektors, profesors. Lektors? Komentētājs. Televīzijas. Sporta komentētājs. Televīzijas. Kino. Nekā pārāk. Reportieris. Komentētājs. Komentētājs ir, jā? Bet pirmais vārds. Ko viņš dara? Ko viņš komentē? Kur ir aplausi par atveiktību? Visu pasauli. Ko viņš televīzijā strādā? Nē, jeb radio. Ziņu komentētājs. Radio komentētājs. Radio diktors. Ne, komentētājs. Radio komentētājs. Radio... Paka, stop, es nojošu. 4 sekundes, 3, 2, 1, 1, diktors, diktors, redzakot. Skatās, skaidrs. Kas tas bija? Arts Volfs. Tas bija Arts Volfs. Viens no SVK jaukākajiem DJ'iem. Artis. Ja šis ir svarīgs mirklis, mēs skatāmies rezultātu, un tas rezultāts ir tāds, ka 270 Lingam, Jumpravs ir tiešām kārtīgs rezultāts, 330, bet jūs esat otrajā vietā, Lingas ir uzvarējusi!